Ko lai tad sākam sēdi, jā? Vītenbergkungs mums piedāvā 10 jautājumus darbu kārtību. Nav iebildumu? Nā. Labi, tad par izglītības pārvaldes. Ja mēs iesniegumu grozījumu budžetā. Budžets, ja mēs lūdzam veikt grozījumus izglītības pārvaldes šī gadā budžetā, un pirmais punkts attiecas pirmais lielais punkts attiecas uz valsts finansētiem projektiem. Tie ir saņemti un vienkārši šagad jau gan pirmais, gan beidzās, un viņas vajadzīgi precizēt pa kodiem. Kolēģi, iegrozīt valsts projektu finansējumu budžetā, jā? Ja? Nav iebildumu? Nav. Nākošais arī valsts finansēm saņems no, tas ir izglītības iestādes zīmītei remontdarbiem, bet šajā kodā jau ir remontdarbiem vajadzētu no ekonomiski jūs arī izgatavot duļu jumtiņus virs vienas. Tā kā tā ir viņam nav paredzēta. Zīlītei kodā remontdarbiem, jā? Jā. Tik vītam? Jā. Un tad mēs lūdzam arī no neparedzētiem gadījumiem rezervētiem līdzekļiem maksa pakalpojumiem. Tad sekojušiem... Piesimba pozīcija. Jā, tā ir trešā, tā ir otrā pozīcija lielais. Ja? Šeit ir runa par to, lai 1000 eiro, lai nomainītu siltumenerģijas skaitītāju otrajā vidusskolā. Šeit ir defektaks, skaitītājs ir... uzstādīts 1996. Gadā, tu pat 18 gadu, un arī siltu madzinums, ka tas ir defekts ļojāt. Kas tad? Nu jā, tas akcija pievienojas tāda, nu ir ļojāt, un par to jāiegādājās, un tas nu maksas pakalpojums. Ko dar to? Kuķi jāmaina. Atbalstam, jā? Jā. Otrais ir grīdas sena linoleja grīdas demontāžu darbu apmaksai pirms, ko dzirdības iesādē biti pie ēdams dāli. Šeit maija beigās notika avārija telpā zem virtuves palika telpa, 4 kvadrātmetra plus izgāja glīsa filtra vaks, un tas notika nedarba laikā, kad ēdās apsosignalizācija, ūdens par trapu plūda, konga daļa kaut kur uz prīzēm, arī šlācās un tikai pēc mēneša, tur, protams, satīrie, bet pēc mēneša parādies, kā parādās ūdens pie Ilijas un bērnu dārsā. Tad arī speciālists apseku, ilgi meklu, kas par iemeslu, un pēc 12 gadu laika, teiksim, sāka ēdams zāle, kas ir netāli arī no virtuves parādies, kā šeit jau micums ir linolie un izvēlās ar šo linoliju mainīt un to veikusi iepirkuma kārta par būvpirmā un, protams, šie darbi jāapmaksā. Esam arī griezušies un iesūtīt arī apdrošināšanai, vai kā tie rezultāti, nu, tie ir patīk. Bet darbi ir izpildīti. Jā, kas tad? Kādi domas? Nu, jāatbalst, nu, darbi ir darbi ir izdarīti, jā, jāsamaksā. Nu, varbūt, ka izdrosies nodrošinātiem kaut ko būtu. Kādas darbi? Atgūtu kādas domas, ko lai atbalstītu. Nu, trešais mēs lūdzam... Arī no maksas pakalpojumiem. Jā, tie visi maksas pakalpojumiem. Mēs lūdzam arī tādu darbu, ka parkotu grīzu cīnīšanu un lakošanu izmēģinu pārvaldes dzīves, ka mums šis parkets ir, ka tiešām novērni jau nobrūkšanas lakojums, un ar katru dienu vairāk bojēm. Nākošā gadā gan ir pārvaldes arī ar remontu darbu, bet kamēr mēs tiksim pie remontu darbiem, tur paies vēl 8-9 mēneši. Un šie darbi, ja būs izdarīti, arī ja šie remonti darbi turpinās, bet nebojās to stāvāk parkvīt. Jā. Lūdzu, kādas domas? Jo es ar tie darbi, kas izdarīti, un jo arī nākuši tādi remontdarbi. Es runāju, konceptuāli būtu tas jautājums, kurš jāvērtē arī tā skaitā plašāk par remontdarbiem kopumā šajā telpā. Nu jā, nu, Slavinskundam droši vien vajadzētu piedāvāt, jo mēs šeit pašā ēkā sociālajam dienestam veicām remontu darbus, jā? Pagājušajā gadā, kad mēs veicām. Mm-hmm. Droši vien, ka tur tā situācija nav atšķirīga, varbūt, skatot budžetu nākošā gadā. Jā, bet es domāju, tajā stelpās tas praktiski bojājas. Jā. Tā kā tas jau īstenāk, un tas tā mēs ārā, jo viņš jau būtu izdarīts šur. Nu, izglītības komisija atbalstīja šādā priekšlikumu. Priekšlikums atbalstīja.
Ja? Man ir ilgam plēdā. Paldies. Labi. Paldies visiem šo jautājumu. Fakultātes finansējuma piešķiršana ALS izbūvē Ventspils augstskolā. Nekustam īpašumam ziņoja. Lesiņkungs lūdzu apsirdzieties par pārbūvu Ventspils augstskolā. Atgādiniet mums, kā, par ko gāja runa. Tātad Ventspils augstskolas cokola stāvā, ja nutēja stāvā, ir tehniskās telpas, kurās ir iespējams piekļūt vai nu tikai liftu, nobraucot vai savu biblioteku. Tajā stāvā tās tehniskās stāvs, kurās atrodas ventilācijas iekārta apkalpošana, nu, ventilācijas mašīnas un arī studenti veids mazgātā. Faktiski ir bijušas situācijas, kad studenti nobraucot lejā, faktiski lifts kaut kā dienas un dēļ iesprūst un viņi netiek atpakaļ. Un tajā vietā nav arī zonas, nevar pazvarīt. Līdz ar to izkļūšana no tām telpām bija sarežģīta. Es griezos ar lūgumu. Mēs izpētījām pēc inventarizācijas lietas, kad ir iespējams izbūvēt duru gaili. Viņi nesanāk varbūt pietiekoši tāda plaša, sanāk apmēram 80-90 cm. Tāda iespēja izbūvēt ir, bet plaša gaili izbūvēt, protams, bija aizstrādā projekts. Jāveic būvdarbu un jānostiprina inventarizācijas, nu jāveic izmaiņas inventarizācijas lietā. Tātad projektēšana ir veikta, izmaksas turēdz es prognozēju kopā ar projektēšanu un reģistrāciju inventarizācijas plānā 1000 eiro. Likās 750 eiro būvdarbiem pilnīgi pietiekoši, diemžēl projektēšanas gaitā konstatēja, ka aiz apšūmu ir divi apkursu stāvot, kur jāpārvieto, un lai viņus pārvietot, faktiski ir jāiekaļ grīdā, jo pagrieziens jātaisas pagrieziens citādi iespējams izbūt nav, jo nevar to aiz plātu normāli dabūt, jā, tie stāvot. Jāpārvietot. Tāpēc ir sadāzinājums šis un ir mums iepirkums veikts un tās iztrūkstošās summa šeit ir minēta. Nu, tas sadāzinājums ir būtisks, bet nu, īsti iepriekš to noprognozēt nevar būt. Tieši būdarbi sadāzinās. Darbi nav uzsākļi. Nē, darbs nav finansējums. Mums vai mēs esam jau piešķīruši kaut kādu summu šiem mērķiem? 1000 eiro ir piešķirs, no tā ir notērēts 145 projektēšanai, un prognozēts ir, arī sapcīt, tas ir gan pēc zemes dienas telefoniskas informācijas, ka inventarizācijas izmaiņas ap 100 eiro varētu maksāt. Kopā ir vajadzīgi cik? Tad kopā ir 2412 ir tieši būdami veikšanai papildus. Tam, kas jau ir jau kopā 2412. Pēc būtības mēs to jautājumu izskatījām jau komisijā, tad? Jā, pēc būtības jau tika izskatīts 8. maijā. Savu veidu aktivitātes būdami pašnēm, bet šis rīcība vēl ir uzsākta. Kā finansējumu mogot iespējamo šīm papildus izmaksām mēs piedāvājam, tātad ir pašvaldība. Tāpēc kā jau tas pirmais tūkstots, arī šis papildus nepieciešamies mēs tevam finansēt no pozīcijām, kas ir piešķirts Ventspils augstskolē, bet netiks apgūts, ja gadu beigām ir piešķirts projektiem priekšfinansēšanai, bet tur tik daudz nevienas. Tas varētu būt finansējumu mogot. Mekšas kundze būtu. Mums ir doma, ka mēs tomēr apgūsim apgūsēt. Ir galvenā cīkstā. Mums ir piedāvājums, mēs vēl noprecizēsim līdz galam, bet mums piedāvājums ir cits, jo mēs prognozējam, ka būs cilvēki, kas to doktoru piemaksu nesaņems, kur mums bija plānotā, bet kur varētu palikt pāri un varbūt, ka no tās. Nu, jebkurā gadījumā no mūsu kopējā viešķīruma. Jā, mums tur būs, redzēt būs, jā. Jā, jā. Vai precizēt darba kārtībā no kuras pozīcijas, kurā pozīcijā būs šī ekonomija. Jā, tā kolēģi, varētu vienoties? Jā. Tad kad tu varētu izpildīt darbu, cik gājums? Tur līgums teiksim un rīt sāksim. Tur mēs nedēļas laikā mēs tiksim galā varētu. Nu, ārķi, skaidrs. Tad mēs šo te absurdu novērstu. Labi, paldies! Tātad mēs uz muzeja
pirmā pusgada pārskats. Tātad Miļu muzeja divāns skolas ir turpār 10,5 miljonu eiro. Viņiem ir investīcijas iepušies periodas, kas ir liels bijuši. Šajā periodā, pirmajā pusgadā, divāns aktīvu kopsumu ir samazinājusies par 82 tūkstošiem eiro. Tas galvenokārt saistīts ar amortizāciju, citu tādu ļoti lielu būtisku svārstību nav. Bet tādēļ nedaudz detalizētāk, tad šajā periodā, pirmajā pusgadā, ir eksploatācijā nodots šaušliešu dzelzceļa posms pieejuši Brīvdabas muzejām, kur šīs darba apjomas bija turpat 36 tūkstoši eiro. Un arī vācu vaļējas vagons par kopējo summu 40 tūkstoši eiro. Tās ir tās lielākās lietas, kas, teiksim, ir pirmajā pusgadā nākuši finansiālā ziņā klāt divanas krājumi ir uz pirmajā pusgadā pieauguši par tur par 10 tūkstošiem, un tas saistīts ar kurināmā iegādi, vasaras sezonas darbības nodrošināšanai. Savukārt debitori uz pirmo pusgadā ir 2700 un pieaugums ir par 1500, kas ir saistīts ar pievienotās vērtības nodokļu maksājumiem kārtējiem. Jaunu šaubīgo debitoru šajā periodā nav, nu tiem darbs ar esošajiem. Un kreditori no bilanses pasīvu puses tātad ir 67 tūkstoši pieaugums par 8800, tas saistīts ar norēķiniem ar darbiniekiem, uzkrājumu, atvaļinājumu, pabalstu izmaksai un citas uzkrātās saistības, kur nebūtu atsevišķi akcentējums lietas. Ieņēmumu samazinājušies pie iepriekšējo gadu. Jā, ja, ja par ieņēmumu... Kurā struktūra vienībā? Tātad trešajā lapspusē ir tabula par budžetu, tātad ir kopumā 1,2 miljonu budžets šim gadam, no tā pirmajā pusgadā 550 tūkstoši. Tas ir 65% no iepriekšējā gada atbilstošā perioda. Šis te samazinājums ir saistīts ar šī mēķi finansējuma jeb tātad muzejam, kas 13. Gadā bija lielāks investīcija apjoms, tad to bija lielāks arī šis te finansējums. Tas skatās maksas pakalpojums, kas ir iestādes tātad pašs šis te nopelnītais finansējums, tā ir 7. Rindā, un tur ir par 6% vairāk nekā 13. Gada atbilstošā periodā. Maksas pakalpojumu palielinājušies ieņēmumu? Tur ir tad... Kopsumā jāvis detalizētāk būtu nākošajā lapspusē, tieši par maksas pakalpojumu 4. Lapspusē ir tabula. Un tad nu, šīs pamatīņēmumi ir tie bloki, kas ir 3. Rindā, tātad ir par nomu mīri. Tad, nu, lielākā daļa, protams, veido plus telpu izīrēšana un citu telpu izīrēšana. Tur ir pieaugums 1,8 reizes par 13. Gadu un 54% pret budžeta gada. No kuriem tiks cauši pieaugums? Patiesības sakot ir tā, ka reklamējam vairāk un ļoti veiksmīga sadarbība ir bijusi arī ar dzimtsarakstu nodaļu, konkrēti ar Gundegu Lagzdiņu, kura ļoti aktīvi piedāvājusi ir tāpas laulību ceremonijām, bet arī banketiem, konferencēm, semināriem ar reklāmas rezultātām, no bacelas rezultātām tiešām ļoti liels pieaugums. Nākošais ir ieeja biļetes, kas ir lielākā naudas masa, ko mums uzreiz tātad saņemts ar maksas pakalpojumu 4-1 rindā. Tātad, nu, protams, nav sezonas, pirmajā pusgadā nav aktīvā sezona, bet pret gada budžetu tas nebūtu īpaši skatāms, bet pret iepriekšējiem periodiem ir 96% pret 13. Gadu un 17% augums pret 12. un 11. Gadā attiecīgi. Samazinājums vairāk ir tieši pieejuši Brīvdabas muzeja sadaļā un Mazbāniešu sadaļā, kur attiecīgi ir 4,9% samazinājums pēc 13. Gadu. Nu, pirmais atdēls arī to parādu izgalvi, jā? Ir kāds komentārs, Margrīs? Jā, komentāri ir, mēs tiešām esam izvērtējuši šo situāciju, un es vēl gribētu piezīmēt, ka arī amata māja. Pamat mājā ir šis samazinājums, tur tieši ir patiesības savot vislielākais. Par amat māju esam arī
arī ar struktūru vienības vadītāju izanalizēs šo situāciju, un tur arī ir atbilstoši pie vadības ziņojuma, mēs devām paskaidrojumu priekšlikumus. Galvenā tā, teiksim, kas attiecās uz amatu māju, tad samazinājumi ir veidojušies no tā, ka tieši apmeklētājs skaita ziņā, ka ir iepriekšējā gadā ļoti veiksmīgi darbojās sveču darbnīca. Sākuma tas efekts bija, kas arī izrāstīja lielu interesi, savukārt šogad tās intereses vairs nebija. Tajā nišā uzreiz atrumā, teiksim, citu pakalpojumu, citu darbnīcu vai nu, praktisku nodarbību atrast nespējām. Šobrīd esam tajā virzienā strādājuši, ir Dzintara Dieva darbnīcas, ir Kultūra kapitāla fondā piesaistīts līdzekļi lekciju kursam par dizainu mākslas ABC un ceram, ka šī situācija uzlabosies. Turklāt arī 13. Gadā bija apmeklētājs skaits ziņā liels pienesums bija kruīzu kuģis, kas attiecīgi jau šī gada periodā nebija un arī nometnes. Kas attiecās uz to, ka mazbalnītim, nu, mēs esam piedzīvojuši kopš 10. Gada ļoti strālu kāpumu. Es to tomēr jau tagad 14. Gadā varu skaidrot ar to, ka tas pirmā brīža efekts, kad jauns objekts ir atklāts, šobrīd mazinās, un tāpēc ar šis apmeklējums arī samazinās. Alde? Tā ir viena. Ir kaut kas papildinās tev? Pārunājāt jūs, jā? Ja? Es zinu, apmeklējā, es domāju, ka tur ir nopietni apstrādāt ar kaut kādā idejām, jā, un varbūt tam plānam ir tiešām jābūt jau perspektīvu. Saulēcīt. Jā. Un brīvdarbs muzeja jau mēs, man liekas, vienā komisijā jau skatījāmies, ka tur ir kaut kāda priekšlikuma atraktivitātes uzlabošanā jāizstrādā, un mēs muzejas ar pārunājuši, tiek gatavots priekš. Tas tiek gatavots, mēs arī pasākumu darbā centīsimies vairāk iesaistīt tādas atraktīvas elementus, kas piesaista vairāk apmeklētājus, kur cilvēkiem patīk vairāk darboties, redzēt kādas lietas, kuras viņi citur nevar redzēt, un līdz ar to sadarbība ir tagad ievirzīta ar tās lauksaimniecības muzeju, kur ir tehnikas vienības, kas attiecīgi varētu būt transportētas un demonstrētas darbībā tieši tādā virzienā. Tā kā, jā. Kolēģis lūdzu pieņēmiem par apmeklējumiem. Ir kaut kas vēl papildus vajadzības skatījums. Labi, kas par tālākajā? Par izdevumiem, kas ir 7. Lapspusē uz priekšu. Tātad kopīgojiet atbilstoši budžetā plānotajām pozīcijām. Ir tāds lielāks pieaugums pret iepriekšējā periodā attiecībā atbilstoši komunālajās pakalpojumos sadaļā uz ūdens patēriņu, kas ir saistīts ar tieši šo tādu nomas izdomāšanu un lielākiem ieņēmumiem, tad attiecīgi izdevumi. Bet ir ieņēmumi, ja? Jā. Labi. Vairāk nekas pa izdevumiem? Budžeta disciplīna formāli ir divās pozīcijās. Ir izpildi, kur nebija budžeta plāns. Tur vienā gadījumā ir vienkārši kļūdājums, grāmatojums, un otrā gadījumā ir veikta grozījumi jūlī mēnesī, kur bija bankas, kuras izmaksas. Tad nav nekā tā budžeta disciplīna. Aizvērdījumā, jā? Jā. Okay. Kas vēl? Mums tā kā viss. Viss. Pieņem zināšanā. Labi, lai nevajadzētu to, ko izskanēja jābalsa kundu vadībā un kontrolēm jāpastrādā. Kaut kas jāatrod pa mazbārniem, tad atkal jaunas formas. Jā, mēs ilgtermiņā ir idejas. Tagad jums sabrauks tie... Tas arī prasa. Viesi sabrauks, varbūt no viņiem kaut ko var arī labu uzzināt. Jā, iespējams. Iespējams, ka atkal savukārt viņi no mums kaut ko. No cik valstiem jūs tur? Šobrīd 7 valstis. No 7 valstis. Gadījām arī Krieviju, bet sakrāšu tā šo situāciju. Krievijā, bet... Lūdzu, kolēģi, ir kādi jautājumi? Rietumē Eiropā. Nav. Paldies. Paldies.
Digitālais centrs. Lūdzu, kas tad? Jā, tad par digitālo centru. Solidot muzeju un saimniecību ir mazāk. Bilans apiet kopsumu 2 miljoni. Un tā ir pieaugusi pirmajā pusgadā. Tas saistīts ar dažādām iegādātām aktīviem, tas ir grāmatības programmām, datoriem un tamlīdzīgām lietām, bet nav tādi atsevišķi viena liela darījuma, ko būtu īpaši izcelt. Tās ir budžetā plānotās lietas, kas ir tikuši realizētas, kur rezultātā bilanci aktīvi kopas un vēl pieaugusi. Sadaļā par debitoriem otrā apusē, tātad turkots un uz pirmā pusgada beigām ir turpat 2000, ir pieaugums par 993 eiro, bet nu, tas ir saistīts ar kārtējiem norēķiniem par sniegtiem pakalpojumiem. Šobrīd nav tur, ja? Tur jaunu šobrīd ir samaksā. Šie visi reķini ir samaksā. Ir bijuši iepriekš izveidotie, nu, kas 2008. Jau, šobrīd ir nav. Labi. Tas būtu par grāmatvedisko pusi, par budžetu pusi ir ceturtajā labs pusē. Mēģinājums tātad iestādēja budžets 2,1 miljonus eiro šajā gadā, pirmajā pusgadā 45%. Maks pakalpojumu ir 7. Rindā, tātad ir pirmajā pusgadā 60% izpildīts no gada apjoma, un tas ir par 7 vairāk nekā 13. Gadā attiecīgajā periodā. Ja skatās detalizētāk, tad šos maksas pakalpojumus, tas ir nākošajā labs pusē, ir, protams, lielāka, nu, ja tie ir 114 tūkstoši pirmajā pusgadā izpildi, tad lielākā daļa ir 5.1 rindā, kas ir skolotāja atbalsta centra pakalpojumi, protams. Tas veido lauras piesu no kopējiem maksas pakalpojumiem. Par citām sadaļām, tas ir 4. Rindā, saucamie ikdienas, maksas pakalpojumu, kopēšanas, drukāšanas un tā tālāk, tur ir šis te pieaugums redzams tieši uz tādiem drukus un tamlīdzīgiem pakalpojumiem. Tā rezultātā tālāk skatīsimies bibliotēkā, kas ir otra pusi ielē, tur ir samazinājums. 4-5, tad ir kaut kas tāds dramatisks noticis, kas tas ir ieņēma no kursa semināru lekciju organizēšanas, jums ir ļoti minimāli, ja salīdzinām iepriekšējo. Jā, nav pieprasījuma pēc telpām vairs tāda, kāds bija kadreiz, šobrīd pilsētā ir daudz dažādu telpu. Arī mūsu telpas ir noslogotas, jo mēs dodam nu, daudz mācību kursus tieši skolēniem un pedagogiem, kas ir bezmaksas, un jā, faktiski līdz ar to, protams, nav iespējas mēs arī šādi izmantot. Tā, kas par? Ko tu? Ir kādi? Piekrīt skaidru? Jā. Labi. Kas vēl? Tālāk ir šī statistiskā informācija, redzam, nu, sastajā lapsus šo budžeta izdevumu struktūru par finansējumu avotiem. Šeit kādreiz ir pa gadiem gājis, ar katru gadiem ir vairāk, teiksim, IT veidu izdevumu tiek centralizēti pašvaldībā, konkrēti digitālajā centrā, pārceļot no citām struktūru vienībām, līdz ar to arī šis te, tā dinamika tādā veidā veidojās. Tieši 14. Gada pirmajā pusgadā ir tādas jaunas lietas, kas pirms tam nebija kā centralizēta iestāžu datortehnikas apkopas izdevumi. Pirms tam katra iestāda atsevišķi finansēja video novērošanas sistēmas izveidi, kontēneru datu centru, sistēmas izturēšana, tādi jau izdevumi, kas veido pašvaldības budžeta finansējumu īpats ar pieaugumu. Bet nu, tieši skatīt pie budžeta visiem. Veido kāda ekonomija kopumā? Centralizācija pakalpoja? Nu, tieši uz datortehnikas uzturēšanu tā ir tieši šogad sākt vēl grūti analizēt, šobrīd precīzi grūti pateikt, jā. Kā tas būs pēc kāda vēl pusgada varēs viennozīmīgāk. Tā, labi, vēl pa izdevumiem teikt? Par izdevumiem 7. Lekspusē ir tieši komunālo un pakalpojumu sadaļa. Ir pieaugums ūdens patēriņam un elektroenerģijas patēriņam. Kur ir tiek minēts, ka ūdens patēriņš ir saistīts ar apmeklētāju skaitu pieaugumu tieši uz pasākumiem. Samkārt elektroenerģijas patēriņš saistīts ar datu serveru centralizēšanu
pārcelšanu no citām telpām uz, uz datu centru. Šie pasākumi ir, ir tiek uzskaitīti un apmeklētāji, ja? Tā ļoti precīzi ir parādās 36 pasākumi, 741 un 68 pasākumi, 848. Šeit nav iekšā publiskā zona, kas ir atvērta un kur nāk cilvēki, tie ir šādi organizēti pasākumi. Skaidrs. Lūdzu, ir kādi jautājumi, kolēģi? Kas tev, Lūdzu, ir kādi? Kaut kādi jautājumi, kuri būtu jāvērš uzmanību? Izdevuma daļā? Šobrīd nav, nu, turpmāk pie budžeta, tūlīt jāstrādā pie budžeta, protams, jāvērsē šis te maks, cik, cik turpmāk varēsim no maks pagalpojumiem finansēt iestādes pamata funkciju nodrošināšanu. Slikti šobrīd jūs kvoti atbalsts centra programma daļai beidzas šobrīd, jā? Nu, faktiski beidzas. Pilnībā beidzas, jā. Galvenais ieņem no ods. Nu, faktiski beidzas, jādomās, ko darīt. Kas būs šī ieņem? Serveri no mums ir kaut kādi ieņemti? Nu, ir līgums viens uz parakstīšanu, tā kā pirmais naktas ielā kaut kādu pirmie, pirmās bezlīgas. Nu, mēs budžeta prognozes to 4 gadu skatoties, tā kaut kā tur ir kā. Lūdzu, kolēģi, ir kādi jautājumi? Nav? Nā. Paldies. Dīmēlēm centrā. Kultūras centrs. Dien. Kultūras centrs, tie kultūras centra bilance ir teātra namš jūras vārti, tad bilance apjoms ir ievērojums, kas ir 20 miljonu eiro svārstības, ir vēlētīgi nelielas pirmajā pusgadā un drīz un maz. Tā kā vērtējumi, ka šī darbība tieši pirmajā pusgadā ir diezgan tāda stabila, bez lielām svārstībām. Krājumos ir 15 tūkstoši, uz pirmajā pusgadā ir pieaugums pa 12, kas saistīts ar tērpu izgatavošanu kolektīviem, tātad ir šis avans maksājums, mēs pasūtījušies ar jaunu tērpu sabatiemās kolektīviem, vairākiem debitoru kopsumā ir 11 tūkstoši pieaugums, pieaugums ir saistīts ar šī telpas telpu iznomāšanu, respektīvi negūtiem ieņēmumiem no telpu iznomāšanas naktu kafēnīca dēļas iznomāšanas tur veidojās šis te parāds un attiecīgi arī izveidot uzkrājumu kā šaubīgiem parādniekiem, kur arī norisa tiesvedība šajā jautājumā. Kur tas kultūras centrs mums parādās, jā? Jā, nevis Kurzemes pilkvaru mūmijā ir sadaļā par, par, par komunāliem noreikiņiem, kā tālp nomiem. Kā tur ir attiecības un šobrīd ar Rigonu? Šis jautājums pirmā tiesa. Mēs ejam to procesu jautājums, vai mēs kaut ko tā rezultātā iegūsim, protams, ir stipri. Vai viņiem ir kādi aktīvi? Obaziņu, ka viena prasība ir, ka viņi kā pret privāta persona. Jā. Jo kafēnīca viņam bija līgums kā privāta persona, un tā, ka SIA bija pret klubu. Tur cerības nāc, ka privāta persona bija. Par pārējiem šaubīgajiem, kas te vēl ir? Ir par tālu nomu. Es domāju, vai ir kādi jauni šaubīgie vēl? Nē, cita veida jauni šaubīgie nav. Nav jau parādījušies. Tālāk? Tālāk par otrajā apskatā par budžetu. Tātad kopumā ir šim gadam 100 miljonus eiro budžets. Aptuveni pusi arī pirmajā pusgadā ir apgūta. Maks pakalpojumi ir ieņēmumi no 74 tūkstoši. Un tas ir diezgan, nu, aptuveni divreiz mazāk nekā 13. Pirmajā pusgadā,
Te jāskatās detalizētāk, jo tur ir vairāk vienreizēji ieņēmumi. Tas bija 13., bet nav 14. Tad trešajā labas pusē ir šis atšifrējums detalizētāk. Ja mēs sastajā rindā ir kopsumi redzami, tad izslēdzot šos te vienreizējos ieņēmumus, lai būtu savstarpēji salīdzināmas, tad ir šī gada pusgads pret iepriekšējā gada pusgada ir 99%, kā tajā pašā līdzīgā kopsumā. Bet, ja skatās mazliet detalizētā, tad ir sadaļa par telpu nomu, tas ir 2-1 rinda, tātad 16-7 tūkstoši pirmajā pusgadā. Nu, šeit ir tas šie negūtie ieņēmumi, 2-1-4 un 2-1-5 rindā, tātad tas veido šo te samazinājumu. Bet nu, pārējā sadaļā telpu noma aktuāli pildās pret budžetā plānotajiem summām. Sadaļā par biļešu realizāciju, tas ir 3-1 rindā, ir kopsumma, tātad ir 44% no plāna, 70-13%, tad arī šeit nospēlē šis lielo pasākumu un nesakritību starp pusgadiem. Un tad bija šieņēmumi, ir tā, ka šlāgerā to jau bija 13. Gadā pirmajā pusgadā un citus gadus tā nebija pirmajā pusgadā. Un, ja to izslēdzas 3-1 rindā, tad pusgads pēc pusgadu ir 93% 2014. Gadā pret iepriekšējo periodu. Nu, te ir 11. Lapas pusē. Ir tāds mazliet smukāks atšķirījums. Jā. Un šeit ir par nu, lielai pasākumi izdalīt pie atsevišķi pirmajā tabulā. 18. Rindā, teiksim, ir šis pusgads, 13-14. Gads, šis te dinamikas. Tā mums ir vairāk, Eirovīzijā mums ir vairāk. Nu, šlāgerā tātad šogad pirmajā pusgadā nebija, viņa otrajā pusgadā. Jā, tāpēc nav slavīdzinājums studijākas. Jā, viņam bija. Tikai toši būtiski. Valsts pavēlnieks nav šogad, jā. Nu, skaidrs, tad mēs, man liekas, analizējam atsevišķā sanāksmē. Šos te pasākumus. Jā, pa pasākumu, tad varbūt, ka mums nevajag jau detalizēt skatīt. Pasākumi ir notikuši par ieņēmumiem. Vēl kaut kas, kas par ieņēmumiem? Nu, šobrīd tā sadaļa, nu, tur, protams, doma galās iestāda arī teikusi, ka to nav iespējams īsti sasniegu, bet budžetā tomēr katru gadu uzstādām kā mērķi skatuves iznomāšanu. Tātad nu, skatuves iznomāt citiem pasākumiem, kas nav pašvaldības organizēta pasākumi, tad nu, pagaidām tas arī nav. Nu, ar lielu skatu ir tā, ka nu, mēs nevaram iznomāt, jo, piemēram, ja mēs skatāmies jūlijā, mums skatu vēl lielā bija pašiem nepieciešama, bija katru sestdienu. Un brīvdienās notika pasākumi augustā, izņemot vienu, tas bija 9. augusts, bet skatuves podestūrus ņēma lielais festivāls Ghetto Games, tātad mēs devām arī viņiem skatuvi. Nu, kad vēl varēja izīrēt skatuvi, tas ir 28. jūnijas, kad bija brīva nedēļas nogale, ka Ventspilī nevarēja, nu, nevajadzēja izmantot skatuvi. Būtībā pa visiem vasaras pasākumiem un šīs skatuvi pašiem nepieciešami. Te nu mēs saskaramies. Vasarā jā, jo jautājums ir kaut kad ārpus sezonas. Nu, ārpus sezonas ir tā, nu, kad ne, nu. Mēs plānojam ieņēmumus, jā? Jā. Jā. Nu, vēršam uzmanības to, ka tas mums nevizdrīz. Mhm, jā. Alvāns kungam ir labas idejas, kā to, kur atrast kopīgi ar Gūbas koncertu. Nā, viņam ir atvērtījumā. Saistīties ar kompānijām, jā, kas, kā tas ir biznes, un piedāvās ar viņiem, jo viņiem bieži vien ir lielu pasūtījumu, kad viņiem ir vajadzīga tehnika vēl plašākiem
ja paši viņi nav ne tāds resursi. Aldi, nu, par to jau nav stāsts, bet tu redzi, ko te finanšu nodaļa raksta, jā, ka 11. Gadā iegādājoties, kāds bija šis pamatojums, tai skaitā. Tas jau nav izdomāts, ko kas mums raksta. Tika plānots, ka skatās, tiks iznomāt vismaz 3 reizes gadā. Jā. Labi, vēl kas tur ir? Tas ir par skatuvi, jā, un tad jā, 1, 2, 3, 5 punktus šajā apusē. Tur ir, teiksim, maksas pulciņi, tur ir tā tendence samazināties. Kas tie par pulciņi? Tie ir bērni, tie ir kolektīvi pulciņi, mazā grupiņa. Nu, mēs arī īsti nevarējām skatoties pēc skaita, arī skatoties mēģinājums. Mums ir vienīgais secinājums, ka bērni ir mazāk apmeklējums, ir mazāks. Tas ir vienīgais, ko mēs tā izvērtējot skatījāmies. Kad kaut kā pa gadiem iznāk arī paskatoties citus gadus, nu tā izvērtējot, tad citos gados ir pat bijis augstāks, citos mazāk, bet nu šis ir tāds kritums šajā pusgadā bijis. Bet nu mēs tagad arī strādājam, ka uz nākamo, tagad sezonī sākusies un pieteikšanās iet, tā kā paskatīsimies, kas būs šajā sezonā. Jā. Kas jau? Par ieņēmumiem tas tika būtu viss, par izdevumiem. Tev pirmajā attēlā tas kaut ko gribēja komentēt? Pirmajā attēlā ir apmeklētāji šajos pasākumos. Tas zaļajā krāsā ir maksas pasākumos, ja tātad, kur var konkrēti fiksēt šos apmeklētājus ar ieju biļetēm, un tas ir cieši korelē ar to, ko skatījām pieņēmiem par pašām biļetēm kā tādām. Un savukārt tas pelētais bezmaksas pasākumus, tas, protams, nav tik ļoti precīzi tur nofiksējums katrā individuālajā pasākumā. To zīmēja, vai nofiksēt ļoti precīzi? Nu, mēs vārdāmies kaut kādā vietu un pieņēmēmies, ka tas ir tā ideja. Labi, par ieņēmumiem visu skolēģi, ja? Ir tādi jautājumi, kad uzdodiet lūdzu. Izdevumi? Budžeta disciplīna ir ievērot. Sastajā attēlā ir redzama, teiksim, šī te dinamika, sastajā apspusē satvērījos. Otrajā attēlā ir šī te dinamika pa gadiem, bet, nu, budžeta disciplīna ir ievērot, līdz ar to, nu, tas nebūtu ko akcentēt. Tiek realizēt saskaņā ar apmanoto budžetu. Tas ir svarīgākais. Tā kā nekādu aizvadījumu nav. Kolēģi, jautājumi? Nav. Nav. Paldies. Paldies. Kas tas? Jā, sporta pārvaldes bilance ir sportenāms centrs, līdz ar to šīs bilances kopsumē 3,3 miljonu eiro. Ir pirmajā pusgadā pavēlinājusies, bet tādu īpašā atsevišķu akcentējumu pozīciju šajā sakarā nebūtu. Ir amortizācija apreikinātā pamatlīdzekļiem, krājumos ir kaut kāda kustība, bet mūsu periodu beigām attiecīgi nav krājuma apmērs, debitori tur 60 eiro nebūs, ko akcentēt savs kā kārtējie norēķini. Iestādi ir salīdzinoši mazījot finanšu aspektu sadaļā, kurš nebūtu ko izcelt. Kā jums ir tiem armeniekiem tagad attiecības sportnāmā centrs? Šobrīd nenotiek nodarbības, par cik ir maiņu, tad arī atsāksim savus. Bet jums ir kaut kāds līguma attiecības, kas regulēts, ir beigušās, ir noslēgušās. Un jauns līgums nav? Nav noslēgts. Nepiekrīt mūsu piedāvājumiem. Maiņa ir notikusi. Maiņa ir notikusi, jā. Jā, kā jūs esat kaut kādā procesā, jā? Jā. Kā jūs? Labi, pie bilances? Pie Tātad pirmajā pusgadā ir 58% atbūti no kopējā budžeta. Maksas pakalpojumos ir tieši precīgi 50%, tur ir tā mums līguma, tā kā cita veida pakalpojumi, ko iestādes sniegt nav.
līdz ar to tur ir precīzi budžetā plānoto un arī izdevuma pusē disciplīna ir ievērota, līdz ar to tur nebūtu atsevišķi ko akcentēt un trešā lapusē grafiskā vizuāla attēlotas šī te budžeta struktūra pa periodiem. Nobiekums? Ir vēl kas piebilstams? Viss ir kārtībā, ja? Kolēģi? Jā, jā. Nav jautājums, nav pārvaldēt. Paldies. Paldies. Gribu teikt? Paldies. Mums jau pašiem no trīpuši jau uzprasās tiem arminiekiem. Viņi jau ieinteresē būs droši. Nē, viņi bija, mēs jau bijāmies viņa vasarā, tad šauri tajā mārtu šauri. Jā. Gribēšot šauri. Ar tev maksāt tagad, jo, bet mēs būs vēlēties vai? Jā, īrē daudz. Lūdzu, kas? Kas ar bibliotēku? Tā, bibliotēka. Bibliotēka arī ir diezgan liela aktīva, tātad 6,4 miljonu eiro. Pirmajā, šajā periodā, pirmais pusgads šī gada praktiski bez izmaiņām. Ir papildināta bibliotēka fonds, nu kā jau katru gadu. Šobrīd pirmajā pusgadā tie bija 33 tūkstoši eiro, kas ir iegūdīta bibliotēkas fonda papildināšanai. Un šajā periodā arī tika tātad, nu, grāmatvediski uzņemt atbildes sastāvā, tātad pabeigts darbs pie bibliotēkas mājaslapas izstrādes. Tātad bibliotēkā ir jauna mājaslapa. Krājumi saistīt arī ar bibliotēkas fondu papildināšanu un saimniecības lietām, tur ir pieaugums, bet nu, tātad tās ir budžeta atbalstītās pozīcijas, kas ir iegādātas attiecīgi šī gada pirmajā pusgadā. Par debitoriem runājot, ka tas ir 1400 eiro, uz pusgada beigām ir pieaugums, kad tur pat 900, bet nu, tas ir saistīts ar kārtējiem norēķiniem. Šobīgi nav. Nav jauna šobīgo debitoru. Labi. Par budžetu? Par budžetu. Tātad iestādi budžets ir turpat 800 tūkstoši. Uzgadā tieši puse arī izpildīta un arī maksa pakalpojumos, vai teikt, ir puse no budžeta plānotā izpildīta. Tas ir 15% vairāk nekā 13. Gada pusgadā. Pieaugums ir saistīts otrajā tabulā, trešā lapusē redzam tieši ar telpus nomu ieņēmumu pieaugumu un arī lasītāju kartas ieņēmumu pieaugumu, kas veido šo te sadaļu, kas samazinās tur kopēšanu drukāšanu, bet to jau pieminēja pie digitālā centra, ka tur digitālais centrs varbūt vairāk specializējās uz šo pakalpojumu sniegšanu personām no malas, kas nevis tieši bibliotēkas fondu kopē, bet nāk no malas kopē. Piesaistīts valsts finansējums vairāk projektu realizācijai, tātad arī no Kultu kapitāla fonda un arī Jūrava direktu informācijas punkts, kas kā projekts ir tātad 18 tūkstoši eiro piesaistīti šī darbības nodrošināšanai. Budžeta disciplīna ievērot, līdz ar to arī izdevuma pusē mums komentāru nav. Piektā labas pusē pievienojām statistisko informāciju mums priekšu par tendencēm sadaļā, kur ir apmeklētāji, lasītāji un tam līdzīgi. Redzam, tie tās labs puses augšai attēlā, tad reģistrētie lasītāji un izsniegums turpina palielināties. Tās ir līnijas abas divas. Tas ir bibliotekām kopumā. Un jaunā ir mājas lapā arī statistika par apmeklējumiem un lapu skatījumiem. Savukārt sastā lapspusē ir dalījumā par bibliotekām, struktūrvienībām. Tātad šeit mēs redzam šos te pusgadus, tad galvenā bibliotekā pārējās bibliotekā šis te ir pieaugums, palielinājums. Augstskolas bibliotekā ir arī kā pieaugums sadaļā par reģistrētiem lasītājiem. Par izsniegumu, tad tur ir neliels pieaugums. Un tā jaunā lieta, kas ir, tātad ir slimnīca, ir izveidots šis apklausošanas funkcijas jaunais, kurš kļūst arī populārāks.
Jā, jo tur es varu piekrīt, ka tā apkalpošana lielākoties notiek tāda, ka tiek apkalpotas palātas. Ziemeļkurzemes slimnieki tiek apkalpot arī ar žurnāliem un grāmatām. Nu, labi. Tad pats ir šķiem bibliotekām, tur nav nekāda aizrādība. Pārnta. Kā pieauguma nevienības, tie dēlasīgi. Arī kopumā tendences nav nekā tāda bīstama, ja? Nu, mēs domājam, kā mēs, varam, teiksim, mājaslapu statistiku vairāk arī popularizēt, likt kalendārs un domāt par dažādiem konkursiem vai ko vēl vairāk tiek izmantots. Bet mēs skatāmies un analizējam, ka, piemēram, YouTube, tur, kur bibliotēka liek dažādus pasākumus un tad, teiksim, tur pieaug ļoti strauji pieaug, pusgadā pieaudzis ir vairāk nekā pagājušajā gadā kopumā šo te skatījumu, un tie nenotiek caur mūsu tīmekļa vietni, tie notiek tā kā no YouTube kanālā. Bet ne, mēs domājam, mēs arī lasītāju aptāvu veicam katru gadu, un tur ir arī viens no jautājumiem, kur vairāk izmanto informāciju meklējot, un no, diezgan mēs konkurējam ar Ventas balss portālu, Un tad ir arī savus blokus pārlēnas bibliotekai un galvīnciem bibliotekai, tur arī ļoti daudz meklē informāciju. Jā, vēl kaut kas? Mans būs tik nūri. Aldi? Nav nekādi jautājumi. Paldies, jautājumi? Nav. Paldies. Un papildus grozījumu budžetā, lūdzu. Mēs lūdzam veikt grozījumus Ventspils bibliotekas 2016. Gada pamatbudžetā saistībā ar to, ka ir infodisplejs sabojājies bibliotekā un tur ir arī daudz ļoti cilvēku izmanto informāciju, kad biblioteka ir slēgta, kur mēs gan gadu laiku liekam, gan pasākums liekam un nu, viņš ir sabojāts. Un... Jā, servis ziņojums ir pievienots. Jā, jā. Kas par? Nu, Tas bija tie atiezīgs viņš. Darbinieki. Kas tur bija? Digitālās centrs. Mēs lūdzām digitālā centra saskaņojumu, un tas ir saņemt digitālās centrs, ka to displeju nav ne, nu, jāiks, tā teikt, remontēt. Jā, bet jā. Jā, viņi iegādā. Nu, un ekonomija mums ir no datora iegādes. Un lūdzam nopirzīt šo ekonomiju. Domas? Atbalstīt? Jā. Tas ir arī nepieciešama pareizi plānošana un grāmatvedības uzskaita, kur ir izdevumi no pāriem pamatlīdzekļiem jānodurza saimniecisko. Un tad ir divi grozījumi. Ventspils novada domas finansējums ir nepieciešams iegrozīt no līdzekļiem, neparedzētiem līdzekļiem, rezervētajiem. Jo nebija, tad, ka plānojām budžetu, nebija paredzēts, ka tiks organizēts novada dienas un transporta izmaksa. Nu, viņu to ieskaitījums. Jā, viņu nav. Tas ir tas pats attiecās arī uz Edits Ventspils. Tiek plānots Klaipēdas Edits apmeklējums, tur nepieciešams arī no šiem grozījumiem sadalīt iekšzemes komandēju naudas un pārējie komandēju. Kā jums tas informācijas punkts kopumā? Nenesaudējums kaut ne, kāds? Nenes, mums bija pirmdien pārbauda Eiropas komisijas pārstāvniecības un labus vārdus teica par mūsu darbību. Jo mēs ļoti veiksmīgi esam, ja līdz šim, teiksim, uzņēmēji ir tā diezgan ar tā doma, ka varbūt biblioteka nav īsti, ko viņiem piedāvāt. Tad šobrīd mēs ļoti veiksmīgi sastrādājamies ar jaunajiem topušajiem uzņēmējiem. Lekciju veidā notiek pie mums, piemēram, zīmols par jaunajām darba vietām dažādi veiksmes stāsti tiek, tā teiksim, arī ar turismu informācijas centru sadarbojamies un līdz ar to papildus šai Eiropas finansējumu ļoti labas lekcijas mēs varam nodrošināt. Kas par? Viss? Nav jā. Vairāk, jā. Paldi. Kolēģi jautāja? Jā. Paldies. Sociālais dienests. Labdien. Labdien. Lūdzu, kas par?
Jā, tātad sociālajiem dienestam ir nomāts aktīva kopsuma 2,6 miljoni. Pirmajā pusgadā tā ir palielinājusies, saistībā ar to, kad ir iegādātiem pamati, jauni pamati līdzekļi, tur ir dažādi papildiekārtas pacēlājiem, datortehniku un tam līdzīgi, kā arī ir veikts, ir pabeigts pansionātā selga 2. 3. Stāvā sanitāro mezglu kapitālais remonts. Līdz ar to šīs ir tās lietas, kas ir pagalinājuši iestādzi bilanes aktīvu kopsumu šajā periodā. Jā, skatāmies par debitoriem, tas ir otrajā labs pusē, tātad uz periodu beigām tie ir turpat 16 tūkstoši ir samazinājums, par turpat 13 tūkstošiem, un tie ir šie te kārtējie norēķini, savstarpējie norēķini un tādnieki. Bet jaunu tādu šaubīgo būtisku ar kaut kādiem pakalpojumiem debitoru nav šajā periodā izveidojušos. Par budžetu, trešajā lapspusē tātad ir budžeta kopsumā ir 4,4 miljoni. 14. Gadā un pirmajā pusgadā ir turpat pusē, tas ir 48% apgūti. Bet maksas pakalpojumi ir apbūti, ja bija kas saņemti 53% apmērā no šim gadam plānotā. Tas ir būtiski vairāk nekā 13. pirmajā pusgadā. Šitie pieaugums 4. lapspusē ir mazliet smalkāk atšifrēts, ir saistīts ar pieaugumu, ko maksā privāti. Personas, tā vai teikt, ir pašas personas, viņi radinieki par uzturēšanos sociālās aprūpas namā selgā. Un arī pieauga šis te maksājumi no pensijām, no kuriem pensijā par uzturēšanos sociālās aprūpas namā. Jā. Tas būtu par ieņēmumiem, par izdevumiem. Budžeta disciplīna ir ievērota. Tur atsevišķi nebūtu ko akcentēt, ir divās pozīcijās, tur pārpildu nevielu, bet tas ir budžeta grozījumi ir veikti attiecīgi. Šeit ir statistiskā informācija sastajā lapspusē par pabalstu, dinamisāto pabalstu dinamiku kopš 2008. Gada pusgadā. Dzīvokļu pabalstiem, gājumī pabalstiem, tā saucamajiem. Tendences ir skaidrs, jā. Redzamas dinamikas. Tev nav nekāda? Nē. Izīnes? Nē. Pušnikums? Nā. Ir to, kas pārmūdināms? Nē. Kolēģi, jautājumi? Nā. Nā, paldies. Paldies. Pašvaldības policija? Aktīvi ir salīdzinoši mazāk, ir 830 tūkstoši, un periodā svārstības ir, kad ir samazinājies, bet viņas ir diezgan nebūtiskas. Šis te samazinājums saistīts galvenokārt ir ar pamatlīdzekļu amortizāciju, un kad atsevišķi pamatlīdzekļus nodeva citām pašvaldības iestādēm, piemēram, digitālām centram nodeva video novērošanas sistēmas izveidas izmaksas. Digitālās centras šo sistēmas izveidu pabeigas realizēt. Par debitoriem runājot, tas ir otrajā lapspusē, tātad debitori ir palielinājušies, bet tur pārsvarā ir šie te kārtējie norēķini par sniegtajiem pakalpojumiem un tur būtisku jaunu šaubīgo debitoru. Tas atstāv būtiski ietekmi uz ieņēmumiem, tā kā nav.
par budžetu. Budžets tātad ir trešajā lapuspusē atrakstīts, nu, pirmajā pusgadā ir aplūti 40%, un kopējā budžeta maksas pakalpojumi ir saņemti 30% apmērā no gadam plānotā, bet nu, tas ir arī vairāk nekā bija 2013. Gada atbilstošajā periodā. Šeit, nu, lai arī pirmā pusgadā ir tāds pret plānu gadam plānotos mazāks summa, tad nu, nav sagādāms kaut kāds būtisks neizpildes pret gadā plānotu apjomu, kas patīk otrajā pusgadā. Saskaņā ar aktuālo informāciju tiks iekasēts attiecīgi vairāk nekā pirmajā pusgadā. Ceturtā lapusē ir naudas sodu ieņēmumu izpildes, kādas ir bijušas dinamikas pa gadiem. Gadiem ir šīs te tendences, tas, ka jau ilgstoši policija vairāk strādā uz šo te brīdināšanu un aizrādījumu politiku. Netik ļoti daudz uz tieši administrīvo sodu uzlikšanu par izdarītajiem pārkāpumiem. Budžeta disciplīna ir ievērota, bet tur atsevišķi pozīciju nav to aizrādīt. Viss. Paldies. Kolēģi, jautājumi? Nav. Paldies. Paldies.